Latgalē kādā mājas cūku novietnē konstatēta šogad pirmā inficēšanās ar Āfrikas cūku mēri. Krāslavas novada robežnieku pagastā likvidētas visas 48 cūkas, un tas tikai tādēļ, ka šai vietai nav ievēroti gandrīz nekādi drošības noteikumi. Pārtikas un veterinārajā dienestā norāda, šis ir tikai sākums, slimība turpinās izplatīties. Plašāk stāsta Sintija Lukjānska no LRT+. Žana ir šīs nu jau tukšās novietnes īpašniece, kur likvidētas visas 48 cūkas. Lielākā daļa no tām ir bijuši sīvēna un sīvēnmātes. Sieviete ar asarām acīs stāstot par notikušo sarunai piekrīt nelabprāt. Trešdien bijām fermā un redzēju, ka cūkas ir novārgušas un slikti ēt. Tomēr neko aizdomīgu nemanīju. Pēcāk ceturtdienu ūdeni dzēra, bet neko neēda. Pārbaudījām temperatūru, bija paaugstināta. Septiņi sievieni bija ar temperatūru. No sākuma padomājām, ka varbūt tā ir sarkanguļa. Ieraudzījām, ka ausis kļuvušas iedzilganas. Pēc pāris dienām nomirusi sīvēna māte. Īpašnieki zvanījuši PVD, kura pārstāvi ieradās ātri vienu un noņēma asins paraugus. No 12 paraugiem 8 bija pozitīvi, tā kā viņas visas uzturas vienkopus, tad skaidrs, ka saslims visas. Mājas cūku novietnē šis jau ir ceturtais uzliesmojums un pirmais Latgalē. Pārtikas un veterinārais dienas lēš, ka tuvākajā laikā varētu būt vēl jaunas vietas. Iemesls tam ir dažādi. Arī tas, ka saimnieki vienkārši neievēro noteikumus. Tieši tā arī notica šajā saimniecībā. Principā tā ir cilvēku tā biodrošības neievērošana. Elementārākā. Dezolīdzekļi, jūs paši redzat aizmugurējošo novietni un redzat, ka nav žoga. Trīs ieejas, tas dezo paklājs ir pie šīs vienas ieejas. Biodrošība ir jāievēro ikvienā saimniecībā Latvijā, kurā tiek turētas mājas cūkas, neatkarīgi no to skaita, norāda PVD, vēršot uzmanību uz rupjām kļūdām šajā saimniecībā robežniekos. Tas dezolīdzeklis bija, varēja redzēt, sagatavots priekš mums. Ikdienā viņi nelieto. Cilvēks, kas strādā katru dienu ar cūkām, nezin, kā atšķaidīt dezolīdzekli. Tuvākajās dienās PVD apsakos arī netālu esošās citas saimniecības, jo esot aizdomas, ka arī tur ir inficētas cūkas. Un iespējams, ka rīt būs arī otrā, diemžēl. Tas ir sākums. Piesaistīt arī valsts policija, kur pastiprināti pievērsīs uzmanību tam, vai šajā teritorijā netiek izkautas cūkas aizdomīgi lielos apmēros, vai arī izvesta gaļa, kas ir aizliegts. Sintija Lukjānska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.